Re, viss ēters ir te! Ik pa laikam mēs atgriežamies pie jautājuma par to, ka ir cilvēki sabiedrībā, kurus mēs nepamanām vai mazāk pamanām. Un vai negribam pamanīt. Vai negribam pamanīt. Un principā, viņi ir tieši tādas pašas personības kā mēs, bet daudzas lietas, kas mums ikdienā ir absolūti pašsaprotamas, viņiem ir liektas kādas diagnozes dēļ. Jā, viņiem kaut kas arī nākas grūtāk, tas ir jādara lēnāk un arī tāpēc dzīve varbūt sarežģītāka. Bet tieši tāpēc arī tam pievēršot uzmanību, šodien risināsies kāds pasākums, kuram nosaukums Ielūdz Kristers, bet vairāk par to vairāk zinās pastāstīt mūsu kolēģi Ilze Golubeva, dodam viņai vārdu. Labrīt! Labrīt, kolēģi! Jā, lai aktualizētu šo jautājumu, šodien šeit Viesturdārzā notiks pasākums Dārza svētki, Ielūdz Kristers. Un, lai vairāk pastāstītu par to, kas tad šodien šeit notiks, pie mums ir ieradusies Kristera mamma un arī šī pasākuma galvenā organizatora. Labrīt! Labrīt! Kā radās ideja par šādu te veidu pasākumu? Es domāju, ka tajā idejas aizmetņa jau bija diezgan sen. Tas, principā, sākās jau tā, ka Kristers saslim. Viņš saslim, ka viņam bija 5 gadi. Un, protams, ka, nu, saprotot, kāda ir šī situācija valstī ar cilvēkiem ar invaliditāti, es pamazām tā kā sāku pievērsties šim te jautājumam. Un tas tā padziļinātāk aizsākās, man, kad es studēju Mākslas akadēmijā maģistra darbu. Otro profesoru Holgeru LR vadībā, un mēs vienkārši šo tēmu pamazām sākām risināt, nu, kā palīdzēt cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem labāk iekļauties sabiedrībā un ko darīt, lai viņu dzīves kvalitāte uzlabotos. Un tad, nu, pamazām soli pa solim, mēs šobrīd es nonācu līdz šai tā idejai, ka ir jāaktualizē šo jautājumu sabiedrībām tieši rādot šādas te labās prakses piemērus, jo, manuprāt, ir tas, ka, nu, mēs īsti, nu, nezinām, kādi ir šie cilvēki garīgi rakstura traucējumi. Un kā rāda man pieredze, ka, nu, cilvēks jau ir tā iekārtots, ka, ja kaut ko nezin, tad ir tā kā drusciņ bail. Un man šķiet, ka, nu, tā kā, lai, nu, ir bail komunicēt, mēs nezinām, kā komunicēt ar šiem te cilvēkiem, kas varbūt ir tā kā, nu, viņi ir citādāk, protams, viņi ir, bet viņiem arī ir savas idejas, savi sapņi, savi mērķi, un līdz ar to gribas radīt šādas labas prakses piemērus un vienkārši mazināt šīs bailes sabiedrībā, tā kā parādīt, ka var komunicēt un vienkārši likt uzsvaru arī uz to, cik šie cilvēki ir, nu, ka viņi katrs ir individualitāte, ka viņi katrs ir ārkārtīgi spilgta personība, un jā, mēs viņus nevaram izārstēt, bet mēs viņus varam pieņemt tādus, kā viņi ir, un mēs viņiem varam nodrošināt cilvēcīgu foršu dzīves kvalitāti, jo, manuprāt, viņi, nu, tā kā ir nedaudz atstāti, ja tā var teikt, aiz borta, un, nu, principā šeit tas svētki ir tiem cilvēkiem, kas mūsu sabiedrībā, nu, visbiežāk tiek atstāti mājās, un man gribējās, tā kā, nu, ka viņi, nu, tikai šie ir svētki šiem cilvēkiem. Es aicināju, esam arī cilvēks no dienas centriem, no grupu mājām, no valsts sociālās aprūpas centriem arī pie mums brauc. Un tā kā es, nu, man šobrīd ir tā sajūta, ka ir ļoti, ļoti liela atsaucība. Un ir sajūta arī tāda, ka, nu, tieši varbūt šādi te vienkārši brīvā atmosfērā pavadīt laiku ir ļoti, ļoti bijis nepieciešams. Un šī te ideja patiesībā viņa aizsākās no tāda pavisam mazas idejas. Man sākumā bija tiešām doma par tādu nelielu pasēdēšanu dārzā, bet tā sabiedrības iestājas bija tik ārkārtīgi liela atsaucība. Un tie cilvēki brīvprātīgi, ja mums nav ne valsts finansējums, ne pašvaldība atbalsts, ne domas finansējums. Tā ir absolūti, nu, tā kā privāta iniciatīva uz labdarības principiem un brīvprātības principiem, jo, nu, visi tā kā atbalstītāji un arī šis te, nu, mūziķi un mākslinieki, visi viņi iesaistās un tā atsaucība ir, es patiesībā pārsteigts, cik viņa ir fantastiska. Varbūt tad jūs nedaudz varat ieskicēt, kāda būs šodien šīta programma šeit, un varbūt ir jākādi, kā jūs jau minējāt, arī ir citi atsaucīgi cilvēki, un varbūt būs arī kāda sabiedrībā pazīstama, kur ir atbalstoši. Jā, programma, mūsu, man liekas, ka viss tā programma sastāv no sabiedrībā pazīstamiem cilvēkiem, un arī, nu, tā kā ir tā, ka mums ir, nu, tā, principā tādi divi vai pat trīs bloki, manuprāt, ir izveidojušies šobrīd. Viens ir tas tā, ka par radošumu skatuvu. Uz radošumu skatuvus mums notiks koncerts un dažādas radošas, protams, aktivitātes. Un tad sākumā mums būs, nu, tāda emocionālā daļa. Ja tā to var nosaukt, mums būs pasakstūrīts ar Andri Keišu. Tad tālāk uzstāsies varas piņķis ar draugiem, būs dzeja un mūzika. Tad būs Kristers ar klases biedriem, viņi izpildīs pāris tādas ļoti, manuprāt, sirsnīgas un aizkustinošas dziesmas. Un tad
pievienosies Kristīna Sadovska un Daumans Kalniņš, kur arī izpildīs, protams, ļoti, ļoti skaistu mūziku. Un tā pirmā daļa, un jā, pasākumu vadīs aktrise Vita Baļčunaite. Un otrajā daļā, nu, man ir tāds ceļu, ka otrā daļa būs tāda roķīgāka, jo mums būs vairākas ļoti foršas grupas. Mums būs Mother of Pearl, mums būs Melo M, folkroka grupa Leti un Pacific K. Un visas dienas garumā mums būs mūzika, vēl nu, diskotēka paralēli visam šim te, ko nodrošinās DJs Uldis Rudaks. Mums būs mīms. Un tā ir, es ceru, ka es nevienu neaizmiršu šajā te daļā. Un tad tālāk mums būs tā, un tad paralēli visam šim te būs vairākas radošas aktivitātes. Mums būs gleznošanas radošā darbnīca, un tiešām es no sirds saku, nu tā, ka ļoti, ļoti lielu paldies Mākslas akadēmijai un īpaši profesoram Kristapam Zariņam, kurš bija atsaucīgs un atbalstošs. Viņš arī pats solīja būt šodien klāt šai pasākumā, jo Mākslas akadēmijas fonds viņi nodrošina visus šos te materiālus radošām darbnīcām. Tā kā tiešām no sirds liels viņiem paldies par to. Un jā, un mākslinieču vadībā, jo mūsu Cigna Vandadziņa, Gita Šmita, Laima Bikša, jo nu, tas akcents man šķiet, ka arī nu, tā kā, ka gribas nu, maksimāli uz tādu, nu, lai ir tā kā nu, kvalitatīva un profesionāli, tā kā nu, cilvēkiem būs iespēja gleznot ar pastelkrītiņiem, ar akrilu krāsām, uz audeklu, uz kartonu. Un būs vēl paralēli arī tekstilu radošā darbnīca ar Jutu Treju. Un tur varēs apgleznot teikreklus, tā kā, ja kāds vēlas piedalīties, laipni lūgu, bet teikreklus gan ņemiet paši līdzi. Un vēl būs skaistumkopšanas pop-up salons, ko Eva Strautmals vadīmā, meitenes kā jau uz svētkiem, varbūt dažkārt mājās nav laika uzpucēties, un tā būs iespēja nolikot nadziņas, būs make-ups, būs arī hendas zīmējumus, būs ziepļu burbuļu, karodziņi, prieks un laime. Cerams. Ļoti, ļoti daudz visa kā, bet es ticu, ka tas nav vienkārši labi pavadīt pēcpusdienu. Un, ka zem tā ir kaut kas vairāk, kas ir tas lielākais iegums, ko šādi cilvēki iegūst no šāda veida pasākumiem? Es ceru, ka viņi iegūs varbūt to sajūtu, ka viņi kādam ir vajadzīgi, un ka viņiem arī ir nu, kaut kas šai dzīvē skaists, jo man ir nu, tāda, mana tā pieredze liecina, ka... Nu, Ka, ziniet, kā ir tā, ka, nu, tā, nu, ka man puika saslima, viņam bija 5 gadi, un tad, nu, teiksim, mums bija grūti saņemt kaut kādu atbalstu, bet man ir sajūta, ka tagad, kad nu, mans bērns, viņam ir 23 gadi, ka nu, bērniem tā situācija ir kļuvusi labāka, bet tik līdz, kā, nu, tā kā kļuvusi cilvēks 18 gadus vecs, tā principā ir tā, ka viņam vairs nekas nepienākās, viņam nav kur, nu, ir tā kā ar nāzi nogriezts, un tāpēc tas akcents arī, nu, tur nav, nu, nu Ne īsti ir, kur palikt. Nu, tāds visi, viņi tā kā ir, nu, man šķiet, ka tas ir tā ļoti, nu, tā kā varbūt, nu, nepareizi. Un tāpēc man akcents ir tieši pieauguši cilvēki ar garīgu raksturu traucējumiem. Mums būs arī dāvanīgs, paldies Multumam par to. Viņiem es ceru, ka ļoti patiks, visādi gardumi ir sagādāt. Un tas ir tas, ko man tieši, nu, no tāda cilvēka, nu, tā kā, ka man gribējās, lai, nu, tieši ir svētki, ir šiem te cilvēkiem, lai, nu, kā, ka viņiem ir, lai varbūt cerība, ka ir... Cerību uz jēgpilnu dzīvi, un mazas lielais mērķis ir izveidot nodarbinātības un attīstības centru šādiem cilvēkiem. Tā kā tas ir, nu, tā vienkārši, lai būtu, kur palikt, jo 77, nu, Latvija ir 30, vairāk nekā 30 tūkstoši šādi cilvēki. Jā, paldies, un es novēlu, lai šī kļūst par tradīciju, un gadu no gada jums izdodas tikties vai nu šeit, vai arī kādā citā vietā, un lai šodien veiksmīgs pasākums. Paldies. Jā, paldies. Paldies. Jūs tik tālu par šo. Pasākumu par šiem svētkiem, kas veltīja cilvēkiem ar